Tiešraidi. Šī ir tiešraidi. Tiešraidiet. Tiešraidiet. Es esmu 5 metri. Es tiešraidi filmēju. Pēc metri ir. Kā jūs saucat? Kāpēc jūs man aizturiet? Jūs man neļaujat tuvoties. Par, uz kādu pamatu? Viņš atnāca, uzlika karogu. Pienāca policisti, brutāli ar vāru aizturēja. Tagad cilvēks ir pie zemes. Es pateicos mūžiņiem, ka viņi ir spējīgi arī kursēt un spēlēt, neskatoties, ka ir skatūts priekšā cilvēku un pieprasa īpašu uzmanību. Kas tieši skaitās pārkāpums šeit? Kāds ir pamats, ka tiek aizturēts cilvēks?